Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Marks 12. Nodaļā. Kāds rakstu mācītājs pienācis klausījās viņu strīdamies. Dzirdēdams, cik Jēzus tiem labi atbild, tas jautāja viņam, kurš bauslis ir augstākais? Jēzus atbildēja, augstākais ir, klausies Izraēli, kungs mūsu Dievs ir vienīgais kungs, un mīli kungu savu Dievu no visas sirds un no visas dvēseles un ar visu prātu un ar visu spēku. Otrs ir šis, mīli savu tuvāko kā sevi pašu, par šiem augstāka baušļa nav. Rakstu mācītājs viņam sacīja, pareizi skolotāji, tas ir tiesa, ko tu sacīji, viņš ir vienīgais un cita nav kā vien viņš, un to mīlēt no visas sirds un ar visu prātu un ar visu spēku un savu tuvāko mīlēt kā sevi pašu, tas ir vairāk nekā visi sadedzināmie un citi upuri. Un Jēzus redzēdams, ka tas gudri bija atbildējis, viņam sacīja, tu neesi tālu no Dieva valstības, un neviens vairs neuzdrošinājās viņu izjautāt. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, sadari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Vai jums kādreiz ir gadījies nokļūt starp cilvēkiem, kuri ir tik labi savas jomas profesionāļi, ka tad, kad viņi savā starpā runā, jūs jūtat, ka tajā brīdī labāk paklusēt, jo jums nav ne jausmas, par ko viņi savā starpā spriež. Es ļoti spilgti atceros vienu tādu epizodi, lai gan tā bija jau pasen, iespējams esmu to kādreiz arī minējis, man nejauši gadījās kļūt par liecinieku kādai sarunai Latvijas universitātes kafēnīcā, kuras laikā divi Latvijā labi pazīstami zinātnieki aizrautīgi un tādēļ diezgan paskaļ savā starpā sprieda par kvantu datoriem. Sēdēdams netālu pie netālu esošā galdiņa, es tikai piefiksēju, ka viņi runā latviski un ka es neko no viņu sacītā nesaprotu, lai gan viņiem pašiem bija absolūti skaidrs, par ko viņi diskutē. Šo notikumu es atcerējos lasīdams šodienas rakstu vietu par Jēzus sarunu ar kādu rakstu mācītāju. Arī šai sarunai liecinieki bija vairāk cilvēki, jo pirms tam Jēzum bija strīds ar kādiem labi izglītotiem cilvēkiem par pēcnāves dzīvi. Arī nebūtu nevienkārši temats, taču tajā polemikā vairāk tika argumentēts ar loģiku un veselo saprātu, kāds tomēr piemīt vairāk vai mazāk visiem. Taču, kad diskusija izvērtās starp Jēzu un rakstu mācītāju, pārējie apklusa un beigās, kā lasām, neviens vairs neuzdrošinājās viņu izjautāt. Man šķiet iemesls diezgan acīm redzams, gan Jēzus, gan rakstu mācītājs demonstrē tāda līmeņa svēto rakstu zināšanas, brīvi citēdami no dažādām grāmatām visā plašajā vecās derības spektrā, sākot no Tōras un beidzot ar praviešiem, ka pārējie saprata, nu, te mums labāk paklusēt. Tāpat neko nesaprotam. Bet kāpēc šai sarunai ir vērts pievērst uzmanību? Kas tajā ir tik būtisks, lai mēs
pāris tūkstošus gadus pēc tam, kad šī saruna ir notikusi, turpinātu tajā iedziļināties un uzdrošinātos par to domāt. Jo, redziet, tehnoloģijas, kultūras, sabiedriskās un policiskās iekārtas nāk un iet, piedzīvo nepārtrauktas pārmaiņas. Taču Jēzus dzīves apraksts aizvien nemainīgā veidā turpina uzrunāt un ietekmēt paaudzi pēc paaudzes, laikmetu pēc laikmeta. Kādēļ? Nu, tādēļ, ka runā par nepārējošo un nemainīgo, mūžam aktuālo jautājumu par cilvēka vietu šajā pasaulē, par attiecībām ar sevi, līdz cilvēkiem, Dievu. Kā dzīvot? Kam ticēt? Pēc kā vadīties? Kā attiekties? Kā rīkoties? Jeb lūk, rakstumācītāja vārdiem jautājot, kurš bauslis ir augstākais? Un kā mēs to dzirdējām, vispirms Jēzus atbild ar to laik vispār zināmo frāzi no 5. Mozes grāmatas. Klausies, Izraēli, Kungs mūsu Dievs ir viens Kungs. Mīli Kungu savu Dievu ar visu sirdi, visu dvēseli un visu spēku. Tā ir izredzētās tautas tāda kā ticības apliecība. Jo turpat 5. Mozes grāmatā šīs rindas turpinās šādi: lai šie vārdi, ko es tev šodien pavēlu, ir tev sirdī. Piekodini tos saviem dēliem, runā uz tiem, ka tu sēdi savā namā, ka tu ej pa ceļu, ka tu gulies un ka tu celies. Piesien tos par zīmi uz savas rokas, un lai tie piesprādzētu tev pie pieres, un raksti tos uz sava namu durvju stenderēm un saviem vārtiem. Droši paliek droši, daudzi jūdi tieši tā to dara joprojām. Šos ticības apliecības vārdus burtiski ieliek speciālā mazā kastītē un lūkšanas laikā sev piestiprina pie rokas un uz pieres, kā arī piestiprina pie durvju stenderēm, jo tie ir jāzina, tiem jābūt sirdī. Tātad, kad rakstumācītājs jautā par augstāko bausli, Jēzus atbild ar kaut ko, kas ir vispār zināms un neapšaubāms. To zina katrs mazs bērns. Taču redziet, ar vispār zināmām un neapšaubāmām lietām mēdz būt tā, ka tās ir tik pašsaprotamas, ka faktiski vairs netiek pamanītas, netiek novērtētas. Piemēram, valsts augstākie simboli, kas izsaka valsts un tautas identitāti un brīvību, himna, karoks, ģērbonis un tam līdzīgi. Es minēšu, bet man liekas, ka lielai daļai cilvēku attieksme pret šīm lietām ir pietiekami formāla. Vai, piemēram, attiecības ar ģimenes locekļiem. Šķietami tik skaidrs un neapšaubāmas, ka ikdienā tām pat nepievēršam uzmanību. Tās vienkārši ir. Tieši tāpat mēdz būt ar cilvēku ticību. Pateikt pierastos tekstus, piekrist vispār pieņemtiem apgalvojumiem. Dažkārt tā ir vienkārši formalitāte. Un šādi dzīvo pietiekami daudzi. Un tas pat nav pārmetums, jo labāk tā, nekā dedzināt karogus vai kariķēt himnu vai nemitīgi konfliktēt ar tuvākajiem. Dažkārt pieklājīga formalitāšu ievērošana sabiedrībā nodrošina lielāku kārtību un stabilitāti nekā pašpārliecināti indivīdi, kuri savā absolūtajā pārliecībā un aizrautībā ir gatavi enerģiski nodarboties ar līdzcilvēku glābšanu. Taču Jēzus neapstājas
pieticības formālā līmeņa. Ar vispār pieņemtu frāžu atkārtošanu pilnasinīgai jēgpilnai dzīvei būs tā kā par maz. Protams, tā var iekļauties kolektīvā, peldēt pa straumi, varbūt pat atrast dzīvē nesliktu vietu, kur iekārtoties. Taču Jēzus izpratnē ticība Dievam nav pašmērķīga lieta. Baušļu izprašana tas nav zināšanu konkurss, kurš pēc iespējas precīzāk tad noskaitīs visus iespējamos priekšrakstus. Un tāpēc Jēzus no 5. Mozus grāmatas piepeši pārlec uz 3. Mozus grāmatu un piesauc kādu bausli no tās. Mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Tas ir daļējs citāts, jo plašāk tas skan šādi. Neatriebies un nedusmo uz savas tautas ļaudīm. Mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Es esmu kungs. Tātad Jēzus izpratnē augstākais princips, pēc kura dzīvē vadīties, ir nevien ticības apliecināšana, vispār pieņemto tekstu un ideju atkārtošana, bet ļoti konkrēta rīcība iepratim līdz cilvēkiem. Neatriepties, nedusmot, bet mīlēt. Respektīvi, attiekties pret citiem tā, kā parasti mēs attiecamies paši pret sevi. Tas nozīmē saredzēt sevi nevis opozīcijā, es un viņi, bet savu cilvēcību ieraudzīt arī viņos. Arī viņi, tie citi, ir tādi paši Dieva radīti cilvēki kā es. Mēs jau, protams, saprotam, ka šajā gadījumā daudz, kas ir atkarīgs no tā, nu kā tad mēs uztveram pašu sevi? Vai mēs apzināmies savu vērtīgumu? Vai izjūtam nepieciešamību par sevi rūpēties, būt pietiekami saudzīgiem un iejūtīgiem pret sevi? Vai cienam sevi pietiekami augstu, lai dažkārt tieši otrādi nedotu sev nekādas atlaides, un neiziet uz kompromisiem ar savu sirdsapziņu, jo, saprotam, runa taču ir par mūsu izaugsmi, integritāti, patiesumu. Jo vai nav tā, ka cilvēki, kuri mēdz būt pārāk skarbi pret citiem, patiesībā tādi ir arī pret sevi? Nav viņiem citas pieredzes. Dažādi iemesli dēļ, kādi vistuvākie cilvēki, parasti vecāki, savulaik ir bijuši pietiekami dusmīgi un atriebīgi pret viņiem, kā rezultātā dusmu un atriebības viņos ir tik daudz, bet līdzjūtības un piedošanas tik maz. Un tādas beigās ir arī viņu attiecības ar līdz cilvēkiem. Viņi attiecas pret viņiem tā, kā patiesībā attiecas paši pret sevi. Taču Jēzus vēstījums šeit ir nepārprotams. Lai dzīvotu pilnasinīgu un piepildītu dzīvi, ir jāmācās mīlēt. Tā tiešām ir pieredze un prasme, ko nekad nav par vēlu mēģināt apgūt. Un mēs redzam, rakstu mācītājs Jēzum piekrīt. Arī viņš apstiprina un vēlreiz apliecina, ka tā tiešām ir ticības patiesā būtība. Apzināties Dievu savā dzīvē un īstenot labvēlīgu attieksmi pret līdzcilvēkiem. Vēl vairāk, rakstu mācītājs atsaucas uz pravieša Hozejas grāmatu, kurā pats Dievs to apliecina nepārprotamā veidā. Man ir prieks par mīlestību un ne par upuriem nokautiem lopiem.
Man patīk Dieva atziņa un nebūt ne dedzināmie upuri. Citiem vārdiem, ja nav mīlestības un Dieva klātbūtnes atziņas, visas pārējās aktivitātes ir tukšas un neliederīgas. Nekādi ārēji formāli rituāli nespēj kompensēt patiesas ticības un labvēlības attieksmes trūkumu. Protams, ārēji pareiza sociāli akceptēta rīcība palīdz saglabāt kārtību sabiedrībā, dažkārt pat rada zināmu labumu līdz cilvēkiem. Tā ir taisnība. Taču, ja cilvēks domā par savu dzīvi, savu pestīšanu, izaugsmi, briedumu, tad šis Dieva brīdinājums ir nopietni jāņem vērā. Savu garīgo nabadzību aiz ārējiem rituāliem slēpt nav jēgas. Nav tā vērts. Un te, kā šīs sarunas starp Jēzu un rakstumācītāju klausītāju, mēs, manuprāt, nonākam pie iespējams svarīgākā jautājuma, kuru neviens tā arī neuzdrošinājās uzdot. Un varbūt mēs to varētu uzdrošināties. Kā tad, lai viens cilvēks nonāk pie šādas, tik praktiskas un dzīvē iemiesotas ticības? Nu, kā nepalikt tikai vispār pieņemto tekstu un vispār zināmo ideju ticībā? Kā iemantot reālajā dzīvē, reālajā pieredzē sakņotu ticību? Kā tad ir iespējams mīlēt Dievu no visas sirds un no visas dvēseles un ar visu prātu un ar visu spēku un savu tuvāko kā sevi pašu? Kā? Atbilde, manuprāt, slēpjas pašā uzdotajā jautājumā. Un arī zem šajā pašā noklausītajā sarunā. Kad rakstu mācītājs bija izteicis savu atbalstu Jēzus teiktiem par dzīves augstākiem principiem, mēs lasām Jēzus, redzēdams, ka tas gudri bija atbildējis, viņam sacīja, tu neesi tālu no Dieva valstības. Gudri šeit nozīmē saprātīgi, ar izpratni. Jēzus sarunbiedrs bija izrādījies saprātīgs cilvēks, kurš spriež par lietām ar izpratni. No kurienes viņam tā? Viņš nav tālu no Dieva valstības. Jeb citiem vārdiem, viņš spēj ieraudzīt, pamanīt Dieva klātbūtni savā dzīvē. Tur, kur viņš ikdienā atrodas. Tur viņš ierauga Dieva valstības tuvumu. Tur viņš vēro Dievu darbībā. Tur savā reālajā dzīvē viņš ir atvērts Dievam un ļauj sevi uzrunāt, ietekmēt un mainīt. Tā, man liekas, arī ir atbilde uz mūsu jautājumu. Kā nepalikt tikai pie teorētiskas ticības, bet iemantot reālajā dzīvē iemiesotu ticību? Nu, tur reālajā dzīvē tā arī ir jāmeklē. Tur to ir jāuzdrošinās īstenot. Nekā citādi. Jo kas tad bija izredzētās tautas ticības un paļāvības pamatā? Tā bija viņu reālā pieredze. Turpat 5. Mūzes grāmatā
kurā ir atrodama Izraēla ticības apliecība, tajā pašā nodaļā mēs varam lasīt arī šādu pamudinājumu. Kad Kungs tavs Dievs tevi ievedīs tajā zemē, ko viņš apzvērēja taviem tēviem, sargies, ka neaizmirsti Kungu, kurš tevi izveda no Ēģiptes zemes, no vergu nama. Neaizmirsti, ko tu reiz pamanīji, ko tu reiz piedzīvoji. Kā Dievs bija tev blakus, neaizmirsti to, atgādini sev to. Dievs nedarbojas kaut kā abstrakti, teorētiski. Viņš darbojas reālajā dzīvē, katra cilvēka dzīvē, arī mūsējā. Mūsu uzdevums ir uzmanīgi un rūpīgi vērot savu dzīvi. Pamanīt, atklāt, ka Dievs tajā ir klātesošs un darbīgs. Kad Jēzus saka, tu neesi tālu no Dieva valstības, tas nenozīmē, ka rakstu mācītājs kāpj kaut kur augstu debesīs un gandrīz vai ir uzkāpis, bet nu vēl mazliet pietrūkst. Nē, ar to Jēzus grib sacīt, tu neesi tālu no Dieva valstības, jo tu redzi, cik Dievs ir tuvu tavā dzīvē. Tā praktiskā iemiesotā ticība jau nav nekas cits, kā atbilde uz Dieva žēlstību, ko esam pamanījuši. Ikreiz, kad mēs pamanam, ka Dievs ir blakus, ikreiz, kad mēs piefiksējam un saprotam, ar mani ir notikusi Dieva žēlstība, tajā mirklī mūsos dzimst šī reālajā dzīvē sakņotā ticība. Un pamanīta, piedzīvot šī žēlistība, tā vienmēr tiek dāvāta tālāk. Mēs nemaz citādāk neprotam dzīvot. Mēs tā esam veidoti, ka, ja piedzīvojam ko patiesi labu un sirsnīgu, ir grūti to paturēt pie sevis. Vienkārši gribas to iedot arī citam. Tiem, par kuriem mēs zinām, ka viņiem to tik ļoti vajag. Lai kas būtu šie cilvēki, jo arī viņi ir tādi paši Dieva radīti, kā mēs katrs.